Weiß ich. Bet tu lēnām brauks tur uz to? Es pasēdēju šeit, kad reiz. Bāze arī, ja? Mhm. Vai, bet aizvaršu zengbī. Zengbī bāde. Jūs ir tāds paši, ne? Jā, bet ūdens. Gan uzlūt par vienu stundu, divas stundas man gaisa. Ko darīt? Vienu, divas stundas, viens stundas. Un tad otrā daļa, kur viņi rāda, kā kaut kāda redneks, kur aiz un mežā. Zini, kā latviski sauc to mājās kandre? Kandža.